Re, viss ēters ir te! Bet reģionālajām slimnīcām piešķirtais finansējums nesot pietiekams izmaksu sekšanai par to trauksmi ceļ slimnīcu vadītājiem. Viņi atzīst sliktākajā gadījumā par daudz, ko būs jāmaksā pacientiem pašiem, un rindas uz plānveida pakalpojumiem kļūs vēl garākas. Ko darīt? To kopā ar Veselības ministriju mēģinās saprast divu mēnešu laikā, stāsta Zandozo Balodi. Neatliekamā medicīniskā palīdzība tiks sniegta, arī onkoloģija ir prioritāte. Taču par to, kas notiks ar pārējiem pakalpojumiem, reģionālo slimnīcu vadītāji vairs tikpat pārliecināti nespēja atbildēt. Pilnīgi visu slimnīcu vadītāji, kas šodien ieradušies uz tikšanos ar Veselības ministri, vienbalsīgi norāda, piešķirtais finansējums nesedz izmaksas. Ja tā valdība ir pateikusi, kad veselības aprūpes pamatnostādņu izpilde ir nepieciešama 305 miljoni, ko premjerministrs Kariņkungs ir pateicis, tad uz doto brīdi mēs zinām, ka valsts tam visam piešķīrusi ir 85 miljonus. Tas ir vairāk, mazāk kā trešā daļa. Trūs dažādās pozīcijās, gan ēdināšanas, gan energoresursu sadādzinājums, medikamenti, vēļas mazgāšanas un tām līdzīgas lietas, visu uzskaitot. Slimnīcu vadītāji apgalvo, ka piešķirtā finansējuma ietvaros attīstība nav iespējama. Trūkst arī cilvēku resursi. Paliekot pie esošā finansējuma, neizbēgami nākšoties samazināt sniegto pakalpojumu apjomu. Pati pirmā visticamāk cietīšot plānveida palīdzību. Varbūt kirurgisko, terapeitisko, hronisku pacientu ārstēšanu, diemžēl plānveida, bet tas vēl tiks risināts un droši vien tas arī izkristalizēsies jau precīzāk, tuvāko divu mēnešu laiku. Ja pacienti laicīgi nevar saņemt diagnostiku vai kādu citu veidu veselības aprūpu, tad var šīs slimības sāsināties un no plānveida pacientu kļūt par akūtu pacientu un tāpat nonākt slimnīcā. Veselības ministra Līga Mendelsone norāda, reģionālajām slimnīcām atvēlētais finansējums ir 275 miljoni, no kopumā 550 miljoniem eiro, kas atvēlēti slimnīcām. Tam, ka iztrūkums ir, ministra piekrīt. Mēs vienojāmies, kad mums arī būs ļoti padziļināta saruna vēlreiz ar slimnīcas vadītājiem un Nacionālā veselības dienestā tieši darba grupu, kas padziļināta tieši par tarifiem, jo tā visa būtība jau ir tajos tarifos, kas nav atbilstoši realitātei. Panāktā vienošanās paredz, ka divu tuvāko mēnešu laikā tiks ieviesta skaidrība, kā strādāt tālāk, kā un cik liela daļa no trūkstošā finansējuma varētu tikt pārlikta uz pašvaldību, pacientu vai apdrošināšanas kompāniju makiem. Zandozo Balodi, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.